Re, viss ēters ir te! Balūžos atklāta orientēšanās spēle QR poligons. Tajā var piedalīties ievērojot tik svarīgo distancēšanos un vienlaikus būt arī komandas sastāvā. Spēlētāji iepazīst Balūžu pilsētu un vairāk stundu ilgajā maršrutā aicināt līdztekus kļūt arī par solo talkas dalībniekiem, stāsta Zemgales televīzija. Līdz ar ierobežojumiem COVID-19 apkarošanai komandas sports spēles, kā arī dažādi publiskie pasākumi ir atcelti vai tiek pārcelti no mēneša uz mēnesi. Lai komandas un sacensību gars tomēr nepazustu, Balūžos aizsākt orientēšanās spēle QR kodu poligons. Pilsētvidē ir izvietoti QR kodi. Un šie QR kodu atrašanās vietas ir atzīmētas kartē. Un attiecīgi interesanti pa divi vai vienatnē, lejupielādējot karti, ar aplikācijas palīdzību var veikt orientēšanos šajā te pilsētvidē. Tās nav sacensības tādā klasiskā izpratnē, bet šī te aplikācija dod iespēju rezultātu fiksēt, proti, starts ir noteiktā vietā, finišs arī, un startējot aplikāciju uzsāk laika skaitīšanu un finišs vējot viņu beidz. Tas viss notiek automātiski un beigās dalībnieks ir interesants redz arī savu rezultātu mājaslapā un arī veikto maršrutu. Spēles idejas ot aizgūt no talsniekiem, bet pirmie sacensību dalībnieki jau izdomājuši, kā 27 kontrolpunktu meklēšanu papildināt ar vēl kādu ļoti noderīgu nodarbi. Ir cilvēki, kas negrib vienkārši tāpat staigāt. Tad viņi var šādi staigāt, viņi izstaigājas arī interesanti. Un mums visiem patīk iet mežā un priecāties par puķītēm, par plaukstošiem kokiem, putniņiem, bet tajā pašā laikā viss ir piemētāts, alus bunžas. Kafijas, tur krūzītes un kas tik vēl nē. Un tad nav jau grūti pa ceļam arī kādu maisiņu salasīt. Cik interesanti izmēģinās jauno izklaides veidu, pagaidām vēl grūti prognozēt, bet Sedliņu ģimene ir gatava startēt pilnā sastāvā. Kā zināms, ir visas bērnu laukuma cieti un tā, tad mums atliek mešs vai kur pastaigāt. Bet mums ir mērķis, mums ir karte, mums ir kartes atbildīgais. Lielā meita un tagad dosimies skatīties, kur no mums jānokļūst. Plānots, ka spēle Balūžos noslēgsies pēc 3 mēnešiem, bet jau nākamajā nedēļas nogalē QR kodu poligons tiks atklāts arī Ķekavā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.